Re, viss ēters ir te! Šorīt pulkstenē 9:00 labdarības organizācija Ziedot LV sāka līdzekļu vākšanu Ukrainas iedzīvotājiem. Pirmā stundas laikā tika savākt jau 10 000 eiro, un līdz šī ziņa izlaiduma sākumam saziedot bija 224 000 eiro, bet nu par šīm 25 minūtēm nu jau summa tuvojas 240 000 eiro. Organizācijā stāsta, ka jaunus ziedojumus saņem ik brīdi, un pagaidām vēl nav zināms, kā līdzekļi tiks izmantoti, visticamāk, lai papildinātu palīdzības pasākumus, kurus varētu organizēt, piemēram, veselības ministrija. Nav viegli tādu starptautisku palīdzību sniegt, jo mums ir ļoti grūti aizsūtīt patiešo naudu uz Ukrainu, jo mēs nezinām, nevaram pārbaudīt pretī to saņēmēs. Tieši tāpēc mēs sadarbosimies, pirmām kārtām izlietosim tos līdzekļus, jā, cilvēki pārcelsies no kardarbības zonām uz Latviju, tad viņiem noteikti vajadzēs palīdzību. Un es varu teikt, ka tas ir viens dienas, nu tā kā tik īsa laika, nu varētu teikt rekords ātrs. Man negribas atsaukties uz to, kad bija Zolitūdes traģēdija, tas bija vēl viens tāds pats ļoti tāds, nu, masīvs cilvēku atbalsts, un šis ir ļoti līdzīgi. Es domāju, ka mēs esam visi nobijušies un saprotam, cik trausle ir tā pasaule.